Re, viss ēters ir te! Savā 30. Dzimšanas dienā Latvijas bērnu dzirdes centrs saņēma vērtīgu dāvanu – Baltijā modernāko dzirdes aparātu noskaņošanas, programmēšanas un skaņas mērījumu sistēmu. Tā ļaus mazo pacientu dzirdes aparātus noregulēt precīzi katra vajadzībām. Līdz šim gados vecākie bērni varēja palīdzēt pielāgot viņiem ērtāko skaņas līmeni, bet grūtāk tas nācies ar zīdaiņiem vai bērniem, kuri vēl nerunā. To tagad ikdienu izcili paveikt palīdzēs mākslīgais intelekts un modernā ierīce. Vairāk stāsta Vita Anstrate. Nu, bet tagad man ir, jā, ar Alzē man ir, nu jā, pirmā, ja man, nu, protams, es gribēju, un tad draudzi saka, cik man forši, tā kā es varu izvēlties krāsas kaut ko tā. Gerda šogad pabeidza 7. Klasi. Meitenei viņas vecumā violētais dzirdes aparāts ir ne tikai ceļš uz vārdu un skaņu pasauli, bet arī interesanta rotas lieta. Man sākumā bija mazais aparātiņš, un tad man būs tais aparāts, un es varu dzirdēt lielo. Un ļoti fantastiskas dzīve ir. 3 gadu vecumā ārsti atklāja, ka ar vienu ausi mazā Gerda nedzird gandrīz vispār. Kad mēs šo bērnu stāstu saskārāmies, Gerdiņai bija tieši 3 gadiņi. Un tās iespējas, kādas ir iespējams tagad, kā es arī minēju, diagnosticējot, tas ir gājis straujiem soļiem uz priekšu. Un viņa tajā reģionā, kur mēs dzīvojam, viņa ir vienīgais, nu, tāds skolnieks, kurš ar implantu staigā, un kaut kādā veidā viņa arī tas vēstnesis ir vēstnesis visai šai situācijai, ar kuru saskarās ļoti daudzi. No tā, cik kvalitatīvi bērns sadzirdēs pasauli, atkarīgas kā viņa valodas, tā runas attīstības prasmes, bet dzirdes kvalitāte atkarīga no tā, cik veiksmīgi dzirdes aparāts noregulēts. Latvijas bērnu dzirdes centra paļajā 30 gadu jubilejā Baltijā modernāko dzirdes aparātu sistēmu bērniem dāvina mobilo sakaru operators LMT. Pacients atdirdīja. Lūk, izmērā nelielā, bet neizmērojami tūkstošiem bērnu būtiskā iekārta, kas mēra skaņas spiedienu maksimāli tuvu auss bungu plēvītei. Tik niansēta diagnostika līdz šim nebija pieejama. Un ja gados vecāki bērni speciālistam var pateikt, kā labāk, tad pavisam mazo pacientu vietā to tagad ārstam priekšā pateiks mākslīgais intelekts. Tātad tie ir bieži zīdainīši, un zīdainītis nevar pateikt, vai viņam ir labi, tīkami, par skaņu. Vai par klusu, un tāpēc ir burvīgi, ka ir izdomātas tādas ierīces, ar kuru palīdzību mēs, balstoties uz izmeklējumiem, uz šo mērījumu, ko dod šis aparāts, varam rast to burvīgo kompromisu, lai maksimāli labi noregulētu dzirdes aparātus bērna dzirdes stāvoklim. Gada laikā dzirdes centru apmeklē vairāk nekā 3300 mazie pacienti. Iekārta palīdzēs gan visiem bērniem, kam dzirdes aparātus vēl izsniegs, gan tiem, kam tādi pašlaik jau ir. Vita Anstrate, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.